Jo mēnesi pie Krievijas vēstniecības turpinās masu protesti pret karu Ukrainā. Starp plakātiem, kas nosoda Putinu, ir arī tādi, kuros tiek runāts par sankcionētu oligarhu īpašumiem. Ideja par to, ka tos varētu konfiscēt, sāk cirkulēt arī Eiropas Savienības kuluāros. Visi iesaldētie Krievijas aktīvi, gan valdības, gan individu, ir jāizmanto Ukrainas pēckara atjaunošanai. Šis Latvijas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča ieraksts Twitterī angļu valodā sasniedza diezgan lielu auditoriju. Ar to dalījās vairāk nekā 700 reizes, bet patika tas vairāk nekā 3000. Rinkeviča to uzrakstīja nedēļas sākumā, kad bija Briselē uz Eiropas Savienības ārlietu un aizsardzības ministru sanāksmi. Būs kaut kāds brīdis, kur tomēr karš beigsies. Esmu pārliecināts, ka Ukraina savu valstiskumu un neatkarību saglabās, bet es arī nestādos priekšā, kāda būs šī atjaunošanas cena. Un tas būtu absolūti nekorekti tagad sagaidīt, ka Eiropas Savienība, ASV, Pasaules banka, citas valsts, kas ir gatavs, tagad atjaunos to, ko Krievija ir nopostījusi. Mēs esam arestējuši Krievijas centrālās bankas aktīvus 100 miljārdu eiro apmērā. Jā, mums ir arī individu aktīvi arestēti. Jā, tas nebūs šajā gadījumā. Varbūt tas juridiskais ceļš, ka tā ir tikai iesaldēšana, tādā gadījumā ir jārunā par kaut kādu konfiskāciju. Bet, godīgi sakot, es šo ideju uzturēšu. Es nezinu, vai tā būs atbalstu, jo tā ir reāla konfiskācija ar juridiskām sekām. Bet tai pašā laikā tas ir arī signāls Krievijai, ka postot Ukrainā, tā ir jārēķinās, ka tā arī būs jāmaksā par postījumu atjaunošanu. Rinkeviča skaidro, ka viņa ideja šobrīd tika atskaņota brīvas diskusijas formā un attiecas uz nākotni, jo sankciju mērķis esot mazināt Krievijas iespējas vest aktīvu kara darbību. Konfiscēt tās naudu vai tās pilsoņu un uzņēmumu īpašumus, lai šos līdzekļus novirzītu piemēram Ukrainas kara bēgļu atbalstam, sankciju mehānismu ietvarā neesot iespējams. Tomēr teorētiski iespējas vēl pirms kara beigām konfiscēt Krievijas sankcionēto personu aktīvus Latvijā gan ir. Ja, teiksim, izmeklēšanas darbība rezultātā tiek pierādīts, ka nu, šie īpašumi vai nauda ir noguldīta, to atmazgājot, vai kaut kādā veidā nelikumīgi iegūt, tad mūsu tiesību aizsardzības institūcijām būtu pilnīgi pamatot iespēju doties uz tiesu un prasīt šīs mantas konfiskāciju. Tās ir divas pilnīgi dažādas lietas. Nu, par šādām lietām gan ārlietu ministrija mazāk atbild. De facto jau vairāk kārt stāstīja, ka Latvijā dažādi īpašumi, bankas konti, ēkas un zemesgabali, uzņēmumu kapitāldaļas, arī firmām piederoši transportlīdzekļi, ir tādiem sankcionētajiem Krievijas miljonāriem vai pat miljardieriem kā Piotrs Avents, Mihails Fridmans, Dmitrijs Mazepins un dēls Nikita, Aleksejs Mordašovs, Krievijas valsts domas deputāts Aleksejs Ničājevs. Par aizdomīgām aktivitātēm ap uzņēmumiem, kas saistīti ar Mazepinu, Avenu un Mordašovu, uzņēmumu reģistrs ir sniedzis ziņojumus finanšu izlūkošanas dienestam, iepriekš ziņoja de facto. Iespējamā izvairīšanās no sankcijām ir problēma visā Eiropā. Britu raidsabiedrība BBC ziņoja, ka Krievijas miljardieris Ališers Usmanovs vairāk uz savus aktīvus jau iepriekš nodeva ar sevi saistītam trustam, tāpēc viņa iekļaušana Lielbritānijas sankciju sarakstā šos īpašumus neapdraudot. Šonedēļ LTV raidījumā šodienas jautājums finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece Ilze Znotiņa apstiprināja, ka arī Latvijā varētu būt gadījumi, kad sankcionētie Krievijas pilsoņi vismaz formāli savas saistības ar īpašumiem sarāvuši vēl pirms sankciju ieviešanas. Jāatzīst, ka tiešām šis sankciju tvērums ir lielākā, laikam, problemātika ir tā, ka nav tāda harmonizēta pieeja visā, ja mēs runājam kaut par Eiropu. Ir, diemžēl, ļoti liels spraugas dažādās citās Eiropas valstīs. Ja mums, piemēram, Latvijā ir patiesā labuma guvēja reģistrs, nu jau 3 gadus pieejams ļoti aktīvi, labi varam saprast, citās valstīs tas tā nav. Un jūs sakat, ir tādi gadījumi bijuši, tur vēl kaut ko var darīt, vai tas tad ir... Es teiktu tā, es pirmkārt gribu cerēt, bet otrkārt mēs darīsim visu, lai tas, kurš ir mēģinājis tās sankcijas apiet, tomēr nenonāk pie tā iecerētā rezultāta. Vēlāk FIT de facto apstiprināja, ka iespējamo sankciju apiešanas gadījumu skaits pēdējā laikā ir būtiski pieaudzis. Vairums ziņojumi pēdējos 3 gados tika saņemti tieši par sankcijām, kas noteiktas pret Krievijas un Baltkrievijas fiziskajām un juridiskajām personām. Pēdējā mēneša laikā FIT saņēmis 8 ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem, kas saistīti ir iespējamu sankciju apiešanu, kuras noteikti saistībā ar Krievijas kara darbību Ukrainā. 6 no tiem saņemti pēdējās pusotras nedēļas laikā. Pit pieredze liecina, ka neilgu laiku pēc sankciju noteikšanas, kad sankciju subjekti ir paspējuši pārgrupēties un atraduši iespējamas mehānismus, kā sankcijas mēģināt apiet, dienests aktīvāk sāk saņemt iestāžu ziņojumus. Pit ir tiesības par līdzekļu iesaldēšanu nekavējoties izdot rīkojumu uz nenoteiktu laiku gadījumos, kad rodas aizdomas par starptautisko nacionālo sankciju apiešanu vai apiešanas mēģinājumu. Gadījumos, kad FID izdod rīkojumu par līdzekļu iesaldēšanu un tas nav atcelts,
FID ir pienākums 10 darbdienu laikā sniegt informāciju izmeklēšanas iestādēm vai prokuratūrai. Par aktuālajām sankcijām šādu iesaldēšanas rīkojumu gan vēl neesot. Krimināla procesus par sankciju apiešanu izmeklē Valsts drošības dienests. Kopš 2018. Gada tas no FID ir saņēmis vairāk nekā 100 dažādus materiālus. Tostarp 29 reizes fiksētas pamatotas aizdomas par VDD kompetenci esošā noziedzīga nodarījuma izdarīšanu. FID arī atklāja, ka kopumā VDD nosūtīto materiālu ietveros izdot rīkojumi par līdzekļu iesaldēšanu kopumā par vairāk nekā 6,4 miljoniem eiro. Lielākā daļa no tiem bijusi saistīta ar pamatotām aizdomām par sankciju apiešanu, tostarp sankcijām, kas noteiktas pret Krievijas un Baltkrievijas personām. Arī tagad FID aktīvi sadarbojas ar Valsts drošības dienestu. Kopš pret Krieviju noteiktas sankcijas, reaģējot uz tās izvērsto militāro agresiju Ukrainā, Valsts drošības dienests ir saņēmis informāciju par vairākiem gadījumiem, kas saistīti ar iespējamu sadarbību ar sankcionētām fiziskām vai juridiskām personām. Līdz šim Valsts drošības dienests nav uzsācis kriminālu procesu saistībā ar kopš šā gada februāra pret Krieviju noteikto sankciju iespējamiem pārkāpumiem. Vienlaikus vairāk gadiem izvērtēšana vēl turpinās. Jāpiebilst, ka ar Mazepinovenu un Mordašovu saistīto Latvijas uzņēmumu pārstāvi arī šonedēļ nekādus sīkākus komentārus de facto nesniedz.